Sveicināti, Lembergs. Jā, labdien. Laiks iedzīvotāju jautājumiem. Klāviņš portālā jautā, kādēļ Ventspils pašvaldība tika atzīta tikai par pašvaldību ar vidēji draudzīgu infrastruktūru ģimenei, nevis par ģimenei draudzīgāko pašvaldību? Man grūti pateikt, tur tie nekādi tādi konkrēti kritēriji mums nav zināmi. Bija apbraukusi komisija, cik es zinu, tad tur no Nacionālās apvienības politiķi. Tur bija tā negatīva noskaņota pret Ventspili. Un mēs domājam, ka mums vispār tur neko. Bet nu, viņi laikam nevarēja neatzīt, ka tā publiskā infrastruktūra, nu, tur 3-6 spēļu laukumi publiski pavelti un divas bērnu pilsētiņas. Un tā vērība, ko mēs pievēršam, lai varētu nu, gludas ielas viegli nobraukt no gājēja, ietvies uz braucamās daļas un otrādi. Un mašīnā vieta un tā tālāk, ko mēs laipastu līdz jūrai un tā. Un arī slimnīcā un durvis sataisīts publiskajā sektorā un arī privātam tas pievērš uzmanību, lai var iebraukt ar ratiņiem iekšā. Nu, to viņi laikam nevarēja tad, to neņemt vērā. Nu, tad, tā. Bet, nu, mēs nestrādājam, lai, tur, nu, lai mums būtu kaut kādi tituli, nu, ja viņus iedot, paldies, ja neiedot. No, nav traģēdija. Alla Ventspils portālā raksta. Ziņās teica, ka Ventspils uzņēmēji ceļ trauksmi par rūkošo kravu apgrozījumu un plānotajiem investīciju projektiem. Bet satiksmes ministrija un Latvijas dzelzceļš norāda, ka Ventspils uzņēmēji vien cenšas izdarīt spiedienu uz valsti, lai Kurzemes ostas nostādītu privileģētā situācijā. Kāda tad ir taisnība? Jā. Nu, situācija jāskatās ir individuāli. Tur nevar tā skatīties. Es nezinu, ja es pareizi saprotu, nu, piemēram, Kālī parks krāva 5 miljonu tonas. Nu, bija gadi, kad mazliet pāri, bet principā, nu, tuvu 5 miljonu. Tagad Kālī sāli. Tagad krauj 200 tūkstoši. Kāpēc? Nu, 5 miljonu 200 tūkstoši, nu, liela starpība, pareizi? Nu, lūk. Atbildi ļoti vienkārši. Urāla Kālīs vēlējās Ventspilī kraut kā bāzes osta 2-3 miljonu gadā. Bet tie noteikumi, kāds izvirzīja termināls, Urāla Kāliem nebija pieņemams. Un viņi no šī nodoma atteicās. Belarus Kālīs, kam galvenā osta ir Klaipēda, kādreiz bija galvenā osta Ventspilī. Atkal tie paši menedžeri, un tur galvenais boss ir Rudolfs Meroni, Bostaps Benders, arī neprata veidot attiecības Belarus Kālī, ar Baltkrievijas dzelzceļu, Latvijas dzelzceļu, un gala rezultātā Baltkrievu kravas vispār šobrīd nav Ventspilī. Kaut gan viņi vēl šobrīd izsaka vēlēšanos pie šīs tēmas atgriezties. Bet Ostaps Benders nav spējīgs to jautājumu, ko par saviem menedžeriem sakārtot. Un viss tā lieta. Tā kā tam nekāda šajā gadījumā sakara ar kaut kādam dzelzceļa Latvijas satiksmes ministriju, tur nekāda sakara to nav. Tas ir vienkārši biznesa attiecību veidošana ar Belarus Kālī un Urāla Kālī. Protams, situācija tagad pasliktina tas, ka Krievija, bet tas nav nekas jauns, viņa jau no 2000. Gada to cenšas pārorientēt savas kravas uz savām ostām. Ja? Bet tie 2 miljoni tonu no Uraltiem tas 100% būtu bijis. Ja mēs runājam, ja piemēram, par Baltikolu terminālu. Baltikolu terminālam viņš vispār stāvētu. Baltikolu termināls ir saņem tik daudz ogļu, cik nevar pārkraut Rīga. Rīdzinieki sagādā klientus, paņem, cik viņi var paņemt, un tad viņi daļu no kraušanas pakalpojuma un viņi atdot Baltikolu terminālam. Ja apjoms samazināsies, viņi no Ventspils noņems, un te būs pilnīgi savs. Atkal, rīdzinieki var sarunāt ar krieviem, Ventspilnieki nevar sarunāt ar krieviem. Bet tie privāti termināli, tur, diemžēl, Ventspils pašvaldība neko nevar darīt. Kādreiz ar līdzīgām lietām nodarbojās arī, kur es biju dalībnieks firmā,
viņi atteicās no šīs palīdzības, ja. Tās attiecības tās jāprot veidot, tas nav tik vienkārši. Tas nav, tad pamāsa pirkstu nāk šurp, ja. Un tā. Nu, tas ir tā tālāk, kas tur vēl ir. Vien bunkeram pagaidām iet pietiekami normāli, bet Baltkrievi pabeidz radikāli rekonstruēt savu naftas pārstrādes rūpnīcu no Polskas pirmkārt, kas uz mums orientēta tūgu. Un viņi vairāk neražos mazutu pēc pāris gadiem. Galvenais, ko no saņem, vien bunkers ir mazuts. Citas kravas. Viņi neko nav darījuši, lai pāriet uz citām kravām. Pilnīgi neko. Ot sēž un mūžīgi tā būs. Nebūs. Dziļāka pārstrāde, vairāk ir naftas produkti, bet ne mazuts. Beigās paliek pēc naftas pārstrādes šlaka. Nevis šķidrums, bet ciets. Un arī to pēc tam var pārstrādāt. Nu, tāda tā lieta. Tā kā 90%, 80% neveiksme, tas ir, tam uzvārds ir Rudolfs Meroni, tas ir ģenerālā prokuratūra, kas viņu te ir iecēlus tajā samatos, faktiski, ja, faktiski. Un kamēr tas nemainīsies, tā situācija, diemžēl, terminālos paliks aizvien sliktāk, diemžēl. Ja? Tāpēc, ka viņi neprot veidot attiecības, neprot ilglaicīgi strādāt, bet tur nav vienkārši tā lieta. Es nesaku, ka tā ir vienkārši lieta. Bet es zinu, kā to izdarīt. Ventas balsī iedzīvotājs ar lietotāju vārdu Fontes jautā. Nedēļas nogalē laukumā pie jaunās mūzikas skolas eglīte izskatījās šķība. Darētu tomēr vairāk nostiprināt, ja nu uznāk spēcīgs vējš. Bet visādi citādi eglītes izrotātas tiešām ļoti skaisti. Man patīk. Jā, nu man jāpiekrīt tā tik tiešām lielā laukumā. Es arī tad vakarā, kad iededzes speciāli apbraukāju, paskatījos. Visas eglītes labas ir, nu, tirgu tur nebija labi. Bet visas ciepārijās bija labas. Lielā laukumā, pēc manām domām, ļoti, ļoti veiksmīgi iesēdināta, proporcijas labas. Nu, tika nākošu gadu vajadzēs vēl lielāku egli, kur viņu raut, te kurzemē pagrūti, vidzemē lielākas egles. Nu, lūk, problēma ir kāda. Tā egle jau ir liela bura, un ka uzpūš kaut kur vis 15 metriem sekundē, tad ir grūti. Ja viņa nešķiebjas, zini, kas notiek, viņa nolūst. Mums pagājuši divas egles nolūza. Nu, vienkārši nolauž vējuši un cauri. Nu, tā kā, nu, ja iedomājieties, ja jūs mājās noliktu savu egli, bet nevis istabā, bet uz ielas, un tad pamēģināt viņu nostiprināt, ja jūs sapratīsiet, cik tas nav vienkārši vējainajā Ventspilī. Jā. Bet, nu, egle šķība būtu nedrīkst, un ja viņa ir šķība, viņa ir jāiztaisno, ko mūsu labiekārtības kombinācija arī visu laiku cenšas darīt. Iedzīvotājs ar lietotāju vārdu Incis Ventspils portālā par izgaismotajiem zodiaka zīmju komplektiem raksta šādi. Šogad atkal nav zodiaka zīmju komplekti pilnā apjomā. Trūkst cūkas gada simbols. Kur tas palicis? Bija arī koka cūciņa tā laikam savu laiku nokalpojusi. Jā, nu, mēs jau netaisam komplektu. Mēs katram gadam veidojam pēc ķīniešu kalendāra attiecīgo simbolu. Nu, pagājuši, kad tas bija gailis, viņš pie pulksteņa ir, jā, smuks, man patīk. Šogad ir suns, man liekas, arī ļoti veiksmīgi. Redzat, tā izgatavotāja māksla, kas var izpildīt mūsu pasūtību, viņa mainās savā kvalitātē. Ja paskatāmies, kādi bija pirmie un kādi tagad, nu, tur vispār nav ko salīdzināt. Nu, un tā cūka, tad, viņa nebija tāda, ka viņa... Uz tā fona, kāds tagad ir suns un gailes un citi, nu viņa kritāra. Nu un tāpēc arī viņa netiek izstādīta, bet es varu iepriecināt, 19. Gads ir cūkas gads. Un tā kā būs jauna cūciņa, un kam ļoti gribas redzēt cūciņu kā gada simbolu, pēc gada varēsiet redzēt visā krāšņumā, bet pēc gada.
Ventspils portālā iedzīvotājs ar lietotāju vārdu interesants jautā. Sakiet lūdzu, kā LOFAR fundamentālās zinātnes infrastruktūra attīstīs informācijas un komunikācijas tehnoloģijas un bioekonomiku? Vai varētu lūdzu izglītot sabiedrību un sniegt plašāku informāciju? Ir skaidrs, ka fundamentālajā zinātnē šāds objekts ir nozīmīgs, taču kāds tieši būs ieguvums informācijas un komunikācijas tehnoloģijai un bioekonomikai? Jā. Tas LOFAR Es nezinu, cilvēki redzējuši, vispār es, labi, es presa konferencē paņemšu, kā izskatās, nu, citā vietā. Tad, labāk, tas ir uz zemes antenas tāds, kas veido vienu lielu anteni. Un tās antenas Eiropā ir sajūktas savā starpā. Centrs ir Nīderlande. Un šajā ziemeļa daļā te neviena nav. Ventspils būs pirmā. Un šim projektam mums izdevās pārliecināt valdību, un mēs dabūjām priekš augstskolas 4 miljonu eiro. Un tas dot iespēju izveidot modernu šo te, nu, vismodernāko, tāpēc, ka tās ir vecākas Eiropā jau. Antenu, nu tīklu var teikt, vai kompleksu. Es parādīšu bildi, tā varēs saprast, par ko es runāju. Nu, lūk, tās ir citas frekvences nekā mūsu, tas lokatori 32 un 16 metri. Līdz ar to viņi viens otru nedublē. Un kas tad ir tāda antena tīkls? Tā ir informācijas iegūšana, apstrāde un novadīšana. Tas ir IT. Ja. Pie tam ļoti liela apjoma. Pie tam reālā laika režīmā, jo mēs pirms 3 gadiem dabūjām naudu, lai savienotu to zvaigznīti, birbeni, kā nu kurš tur viņu sauc, ar jaudīgu datu pārneses tīklu. Nu, tā nauda, paldies Diem, ieguldīt, un šobrīd tur ar rezervi vēl ir. Ja? Un tas ir reālā laika režīmā. Nu, lūk, protams, tur ir fundamentālie pētījumi, tur ir pielietojumie pētījumi, tie praktiskie. Nu, fundamentālie visi tiek, to jau finansēt valdības, ne jau kāds augstskola var nofinansēt fundamentālos pētījumus. Bet to dara visa pasaule, un tas attīsta zinātni, gan IT, gan programmēšanu, gan arī astronomiju, un plašā frontē. Es palūkšu augstskolas vadību, jeb arī radioastronomijas centra vadību, lai viņi tā saprotamā valodā to uzrakstu. Ja? Tāpēc, ka nu, es jau nu, neesmu speciālists arī, bet nu, pat cik vajadzēja to naudu aizstāvēt, tad es to tādu vispārēju izpratni, centos iegūt. Katrā gadījumā, ja mums ir jau divas antenes, un tās ir modernais virziens, mums viņš jāiet. Mēs nevaram atpalikt no... Ja mums jābūt tad pirminiekiem šajā ziņā. Ja? Nu, mēs kosmosā neizlidosim ar tām antenēm, bet uz zemes mēs te varam darboties. Un tas, tā vieta ļoti laba, jo tur ir mazi traucējumi. Kādreiz tu gribēji mobilais telefons uzlikt telefonu to raidītāju, mēs to noprotestējām. Tā kā tur ir klusa vieta. Klusa vieta, lai varētu tālu skatīties un dziļi visumā. Jā. Nu tā. Auklīt Ventspils portālā raksta dzirdēja, ka Ventspilī dzimst arvien vairāk mazuļi. Kāda ir šī gada statistika? Oi, man vēl nav statistika. Gads nav beidzies. Jā. Man liekas, ka būs kaut kur ap 600. Bet nu, ka beigsies gads, tad es to jautājumu atbildēšu. Jāpacieš vēl tikai 10 dienas. Atgādināt man, ja ka vajag painteresēties. Jo, redzat, ir dažādi dzimst Ventspils slimnīcā un dzimst Ventspilnieki. Ja? Tās nav viens un tas pats. Pie tam atkarībā no tā, cik tur maksā, tie vecāki pārreģistrējas no vienas pašvaldības uz otru. Tā kā tie faktiskie piedzimušie, tie parasti neataino to faktisko ainu. Tie juridiski piedzimušie, tie vēl nenozīmē, ka tie ir, teiksim, Ventspilnieki. Un otrādi, jā. Iedzīvotājs ar lietotāju vārdu uz priekšu Ventspils portālā jautā. Lemberga kungs, kāds ir jūsu viedoklis par nozīmīgākajiem notikumiem 2017. Gada laikā? Kas svarīgs noticis kultūrā, sportā un citās jomās? Oi, nu kultūrā es jau došiņi tur nebūšu kaut korifēs. Nu sportā. Latvijas, ja runājam sportā, tad, protams, brāļi Dukuri. Arī ziemas sporta veidi, arī, protams, bobsleji,
Vasaras sporta veidos izcilāko sasniegumu ir guvis Artūrs Plēsnieks, otrā vieta pasaules čempionātā. Un Latvija trīs bronzas pasaules čempionātos vasaras sporta veidos. Viena no tām ir Ventspilī, Rebekai Kohai. Tā kā Ventspils sportisti ir līderi pēc rezultātiem arī Latvijā. Protams, man te jautāja, nu, ko es nu, tur aptauju taisa, tad man pajautāja, vai es ielieku kāds, es atbalstu. Nu, vērtēju to pirmo sešnieku. Nu, tai pirmā sešniekā pēc manām domām vēl tātad, nu, no sievietēm būtu vēl Grigorjeva, tad, protams, tenisistē, tad, protams, Purziņš, man liekas, arī Briedis, kā bokseris, ko es tur vēl atzīmēju. Jā, es ceru, kaut ko neaizmirs, jā. Nu, tā kā sešnieks bija tāds, kuru tur likt pirmo? Nu, protams, man jāliek ir, nu, Dukuru es pirmo lieku, jā, nu, neapšaubams līderis, jā. Otrā vietā Plēsnieks. Kaut gan, nu, protams, ka pēc tā, nu, popularitātes un tā, Purziņam jau grūti kādam sacensties, jā. Lai viņš, Dievs dot, izārstē tagad traumu ceļa. Cerams, ka es saprotu, ka nav saišu plīsums, tā kā tur būs labi. Nu, un Ventspils sportā mēs otrie basketbolā, futbolā varēja varbūt labāk, bet nu, bija ļoti liela konkurence. Nu, uz olimpiādi, nu, mūs ejam aizbrauca, tagad ziemas olimpiādē divi sportisti būs no Ventspils slidotāji. Arī labs rezultāts. No olimpiskās vienības 73 dalībniekiem 11 sportisti ir tie, ko atbalsta Ventspils atbalsta sports, nu, kas ir kā Ventspilnieki. Viņi nav visi nav obligāti Ventspils iedzīvotāji, bet nu, viņi ir mūsējie tādā. Tā kā jūs varat vērtēt mūsu devumu Latvijas augstas klases sportā. Nu, kultūrā galvenais notikums ir tas, ka sāka būvēt mūzikas vidusskolu ar koncertzāli, tas ir 100 gadu projekts priekš Ventspils. Man liekas, ka cerams, ka būs izcilākais Latvijā šai nozarē. Nu, to jau varēs novērtēt tad, kad skanēs. Lūk, tur būs izcilas ērģeles, lai arī mums te knābāja, ka mēs esam nepareizi un tā tālāk. Kāpēc baznīcā varbūt ērģeles, ugāles, kas būvēs pavisam, kurš tas gadsimts ir, 19. laikam. Un tagad 21. gadsimtā nevar būt. Hamburgā varbūt, Ventspilī nevar būt. Tur ir izniekiem skaušu. Nu, labi, tas nozīmē, Dievs dot, lai jaunā gadā katram no mums būtu kaut kas, ko citam apskaus. Tad ir labi. Tad jau tas ir pozitīvs vērtējums. Man liekas, ka tas ir galvenais notikums kultūrā. Paldies par jūsu atbildēm. Gaidīsim arī turpmāk iedzīvotāju jautājumus. Paldies. Jā, uz redzēšanos un visiem tādus ģimeniskus un patīkamus Ziemassvētkus. Mākat viens otru iepriecināt, kaut ar sīkumiem, bet iepriecināt ar mīļumu, man liekas, vislabāk ietriecināt. Un visiem... lai izdodas iecerētais 18. gadā un lai mums ir ko pateikt uz mūsu valsts simtgadi. Ne tikai nu, tātī, varai, bet arī katram personīgi. Un atceramies, ka mēs jau daudz kritizējam, es arī diezgan daudz kritizēju, un, protams, man arī te norei. Nu, tāda ir dzīve. Bet meklēsim dzīvē pozitīvo. Un pats pozitīvākais, ka mēs esam dzīvi. To un baudam dzīvi, radot paliekošas vērtības.